jūs arī nesmu kļuvāt par politiķiem, vai tas bija sarežģīta to lēmumu pieņemt, vai... Nu, es, piemēram, diezgan ilgi domāju, es nebija tā, ka es to ļoti vēlējos, vai man bija apziņa kādreiz, ka es būšu, bet vai jūs atgriežoties no ārzemēm, jūsu motivācijā bija kāda iesaistīties politikā? Es īpaši pēc ārzemēm redzot, kāda ir šeit politika, kāda ir šeit prezidenti, premjerministri. Nu, tas nav tas, ar ko man gribējās OECD vai braucot uz ārzemēm lepoties. Bet kā? Man tas bija ļoti vienkārši, jo es saprotu, ka Latvija būtu tā vienīgā vieta pasaulē, kur tu vari piedalīties un ietekmēt valsts procesus, teiksim. Ne? Nu, nekur citur pasaulē, lai kur tu būtu, lai ko tu darītu, vai ne? Nu, tu nevarēsi piedalīties nu, tādā apjomā, kā tu šeit, ne? Jo nu, šī ir mūsu zeme. Nu, tas noteikti nebija vieglas lēmums. Es ilgu laiku pārdomāju, jo vienmēr var atrast miljonus attaisnojumus, drīzāk, kāpēc lai to nedarītu. Man arī ir savs biznesis, tas viennozīmīgi ietekmē man biznesu. Man tāpatās ir ģimene, tas ietekmē tavu ģimeni. Ir daudz dažādu aspektu, kāpēc lai izlemtu, lai to nedarītu. Un vienmēr var atrast, vai tagad ir īstais laiks, man bija, nu jā, es esmu jauns un tā. Varbūt vēl vajag iegūt pieredzi, varbūt vajag attīstīt tālāk biznesu, varbūt vajag izmācīties vēl kādā skolā. Vienmēr var atrast šos iemeslus, bet kaut kā, nezinu, man likās, ka es saprotu, ka situācija ir tāda, ka tagad tas ir jādara vienkārši. Es negribu dzīvot valstī, kur saskaņas centrs stājas koalīcija. Negribu, lai man ministri cilvēki, kas man pārstāv, ir gobzemes maksāt nespēja administrators un Kambala kaut kāds vai Kivičs, vai ne? Es domāju, ka... Es negribu skatīties, man ir kauns skatīties, dzīvojot Amerikā, man ir kauns skatīties, kad atbrauc valsts prezidents, man ir divreiz jānosargs, kamēr viņš runā ar Trumpu, jo viņš nesaprot vienkārši jautājumu, ko viņam uzdod. Es negribu to redzēt, man tas ir dzīvi personiski. Es uzskatu, ja kāds man pārstāv, tad viņam jābūt adekvātam man pārstāvēt. Ja tas turpina iet tikai tādā virzienā, tad ir jāuzņem pašam atbildību vienkārši, un tas jādara. Ja liekas, ka nav neviena partija, pa ko balsot, tad mēs varam salīdzināt, ka Latvijā zem 1% iedzīvotāji ir iesaistījušies politikā. Igaunijā turpretī, teiksim, 5% iedzīvotāji ir iesaistījušies politikā. Ja mums Latvijā ir lielākā partija ar 4000 biedriem, tad Igaunijā ir divas partijas, kurā katrā ir 14000 biedri. Un tad, nu, ja tev liekas, ka nav neviens godīgs cilvēks šeit un nav par ko balsot, tad ej lūdzu pats iesaisties, uzņemies atbildību.